Līdz ar Latvijas neatkarību 1990. Gadā aizsākās īpašumtiesību atjaunošana un zemes privatizācija jeb zemes reforma. Lai pārmaiņas īstenot, nodibina valsts zemes dienestu. Līdzās zemes reformai dienests uzsāk kadastra izveidi. Kopš 90. Gadu sākuma kadastrā reģistrēti 100% zemes vienību un 94% visu ēku, uzkrāta informācija par visiem nekustamajiem īpašumiem valstī. Datus par zemi iegūst zemes kadastrālajā uzmērīšanā, ko veic certificēti mērnieki. Tos reģistrē gan teksta datos, gan kadastra kartē. Būvju datus iegūst būvju kadastrālajā uzmērīšanā, ēkās, dzīvokļos un inženierbūvēs. Pēc objektu apsekošanas dabā dienesta speciālisti veido grafiskos attēlus un datus ieraksta kadastrā. Vienlaikus dienests veic kadastrālo vērtēšanu, analizējot nekustamo īpašumu tirgus datus, dienests speciālisti izstrādā teritoriālo vērtību zonas visai valsts teritorijai un katrā no tām visām īpašumu grupām nosaka kadastrālo vērtību bāzes. Pamatojoties uz tām un kadastrā reģistrētajiem zemes un būvju datiem, veic masveida automatizēto vērtību aprēķinu ikvienam īpašumam. Dienests uztur augstas detalizācijas topogrāfiskās informācijas centrālo datu bāzi. Tās ir precīzākās Latvijas kartes, kurās parādīti gan virszemes dabas un cilvēku radīti objekti, gan apakšzemes inženieru komunikācijas. Apgrūtināto teritoriju informācijas sistēmā dienests reģistrē datus par teritorijām un objektiem, kuriem nosaka aizsargjoslas. Tajās ir jāievēro dažāda veida īpašuma lietošanas ierobežojumi. Valsts adrešu reģistrā dienests uzkrāja informāciju par administratīvajām teritorijām un adresēm. Adrese palīdz kadastra objektus atrast tik vienam saprotamā veidā. Adrešu reģistra kartes ar ielu nosaukumiem un māju numuriem vai laukos nosaukumiem papildina kadastra informāciju. Visi šie dati ļauj valstī gudrāk pārvaldīt īpašumus un cilvēkiem veikt drošākas ar īpašumu saistītās izvēles. Kadastrs ir viena no nozīmīgākajām valsts informācijas sistēmām, jo šie dati ir daudzu citu valsts reģistru pamatā. Ar dienestu apkopoto informāciju strādā 150 valsts un pašvaldības iestāžu. Kadastra dati ir svarīgs pamats daudzās tautsaimniecības nozarēs, valstiskos procesos un lēmumos, zemes pārvaldībā, mājokļu politikā, telpiskās attīstības plānošanā, vides un īpašuma aizsardzībā. Kadastra informācija var saņemt valsts zemes dienestu klientu apkalpošanas centros. Kadastra dati ir vien vairāk pieejami elektroniskā vidē. Datu publicēšanas un e-pakalpojumu portālā kadastrs.lv vai tos var aplūkot, izmantojot mobilo lietotni. Uzziniet vairāk dienesta tīmekļa vietnē.